Brīdi pirms jaunā mācību gada sākuma jau tradicionāli Madonā aizvadīta Madonas noda pedagogu konference. Kā ierastā sākumā izritēja darbs metodisko apvienību sanāksmēs, kam sekoja lekcija un aktālāko jautājumu apskats. Parasti konference ir tiešām varbūt bez tādu normatīvu aktu pārstāstiem, vairāk tas ir šīs sajūtas un tie kopējie virzieni. Un, protams, ik gadu mēs cenšamies uzaicināt kādu īpašu viesi un šobrīd tas tiešām mums bija tāds izaugsmes treneris un psihologs Aleksis Daume. Viņš ir tas, kas uzmundrina, iedvesmo, varbūt kaut kādā brīdī liek mums paskatīties uz lietām no malas un varbūt arī pat kaut kādos jautājumos un uzskatos mūs provocē. Tā ka, bet šobrīd man šķiet, ka pēc šīs lekcijas ir mums saule devusi savu enerģiju. Man šķiet, ka arī lektors Aleksis mums deva tādu enerģijas poti vēl, lai mēs būtu gatavi darbam. Lekcija bija brīnišķīga un iedvesmas ir ļoti daudz un noskaņojums ir labs. Un šogad būs gads, kad man nebūs klase audzināšanā, tā kā es varēšu nedaudz vairāk atpūsties un laiku sev veltīt. Un es novēlu saviem bijušajiem audzēkņiem, lai viņiem ļoti veiksmīgs, radošs nākošais mācību gads. Jaunais mācību gads Madonas nodā sākas ar pārmaiņām, slēgta Mārcienas sākumskola, kā arī Madonas vakara neklātienes vidusskola, kuras izglītības programmas turpmāk īstenos Madonas pilsētas vidusskola. Šie procesi ir likumsakarīgi un galvenais ir nevis varbūt šī skaitliskās samazināšanās, bet lai šī izglītības iestādes loma, viņas enerģija ir jūtama sabiedrībā un Un man šķiet, ka tas ir tas būtiskākais uzturēt tos izglītošanās ideālus, tā to mūža izglītības ideju sabiedrībā, ka jāmācās ir visa mūža garumā. Konferences laikā līdztekus atkal redzēšanās priekam, sajūtot komandas garu un iedvesmojoties vienam no otra, tika sveikti šogad izglītības iestādes absolvējušie skolotāji, kā arī divi jaunie pedagogi. Kā uzsver paši skolotāji, darbam skolā jābūt sirdsdarbam, tikai tad tas nesīs patiesi auglīgu rezultātu. Galā tam jābūt arī sirdsdarbam, tas nevar tā būt vienkārši, ka tikai dēļ naudas strādā, tad jau tas arī nav tas jau tāds verga darbs ir, ja tikai pa naudu. Ir jābūt aicinājumam kļūt par pedagogu. Iespējas ir dažādas, dažs varbūt aiziet vienkārši tāpēc, ka nezina, ko vēlas studēt uz pedagoģiju, bet manuprāt, tev ir jābūt tai vēlmei sadarboties ar skolēniem, būt atbalsta personālam reizēm, vispār. Tu nevar tā izdomāt, būšu pedagogs. Manuprāt, tur ir jābūt iekšā, kaut kā man arī tai vēlmei būt ar viņiem kopā ikdienas solī. Skolotā profesija mūsdienās ir tāda diezgan neaizsargāta, jo var teikt, jebkurš var viņu samīt. Respektīvi, man pieņemsim ar tā, kādreiz visādi ir bijis, nav jau tikai, kā saka, rožu dars ar to pedagogiju. Un tad vienmēr tā drusku tādām bailēm drusku daļēji ir, ka tur nedodies tur kaut kādu tur tā vai šitā, tur, jo tagad visiem ir tiesības, bet nav pienākumu. Lai arī jaunais mācību gads nesolās būt vieglas apzinoties pārmaiņas izglītības jomā kopumā, Madonas noda skolotāja ir apņēmības pilni jaunajiem darba cēlienam un aicina savā pulkā arī citus. Madonas nodā ir tik daudz izglītības iestādes, kurās vajag šos jaunos pedagogus. Varbūt tie studenti, kas beidz, viņi neatnāk atpakaļ, viņi paliek Rīgā. Kur viņi uzskata, ka ir iespējas, bet ja tu atnāc atpakaļ, tevi gaida, es arī atgriezos. Es nebiju domājis, ka es atnākšu uz Madonu un strādāšu, es arī biju domājis, ka palikšu Rīgā. Bet ceļi atved tur, kur tev vajag būt, un tavas izvēles aizved tevi vispareizo vietu. Izglītības iestādes Madonas novadā, tāpat kā visā valstī, darbu šogad uzsāks 3. septembrī.